Šobrīd no Daugavas aizsargdambja Jēkabpilī tiek ņemti nost smilšu maisi un zeme, kas tur tika savesta janvāra plūdu laikā. Lai dambis izturētu nākamos plūdus, ir nepieciešama pamatīga rekonstrukcija, bet ziemā saliktie maisi ar zemi darbu norisē tikai traucēs. Strādnieku rosīšanās gan nenozīmē, ka tūlīt sāksies dambja rekonstrukcija. Pašvaldībā skaidro, ka tad, ja visi apstākļi būs labvēlīgi, īstie būvdarbi varētu sākties tikai vasaras beigās augustā. Viens no šķēršļiem ir finansiālie jautājumi, jo kopējās dambja rekonstrukcijas izmaksas plānotas 12,5 miljonu eiro apmērā, un līdz šim pašvaldības kontā nav ienākusi pat daļa no šīs summas. Šim dambja pārbūves projektam tiek izstrādāti atsevišķi ministra kabineta noteikumi, tad finansējuma piesaistē no Eiropas Savienības struktūra fondiem plūdu risku novēršanai. Un šie ministru kabineta noteikumi patreiz ir saskaņošanas stadijā. Mēs pie Eiropas struktūra fonda finansējuma tiekam nākamā gada janvārī. Ja, un patreiz ir stāsts par to, nu, kā saņemt tieksim, priekšfinansējumu projekta būvdarbu uzsākšanai šogad. Ja. Un finanšu ministrija ir solījusi, to, kad nu, dos mums iespēju priekšfinansējumu saņemt no aizņemoties valsts kasē. Ja. Lai gan būvprojekta izstrāde ir noslēguma stadijā, arī šajā procesā ir kavēšanās saistībā ar nepieciešamību saskaņot tehniskos risinājumus ar visiem blakus esošo zemju īpašniekiem. Saskaņošana līdz šim noritējusi ļoti labi. Daļa īpašnieku par piekrišanu darbiem parakstījās pašvaldības rīkotās sanāksmes laikā, citi to sniedza vēlāk, un šobrīd no vairāk nekā 100 īpašniekiem tikai divi vēl nav iesnieguši akceptu plānotajiem būvdarbiem. Tomēr jāņem vērā, ka arī pats būvprojekts pēc pabeigšanas būs jāsaskaņo ar atbildīgajām valsts institūcijām, tāpat vēl jāveic būvdarbu iepirkums. Sākotnēji no valsts puses tika saņemti solījumi likvidēt birokrātiskos šķēršus, tomēr iepirkuma procedūrai būs tādi paši noteikumi, kā citiem projektiem uzsver vietvarā. Solīt jau ir viegli, jā, bet nu, mēs rēķināmies ar to, ka tie šķēršļi ir un procedūras mums arī jāievēro un pēc tam par viņām arī jāatskaitās. Lai gan šogad līdz ziemas sezonai varētu būt paveikta tikai neliela daļa iecerēto būvdarbu, Jēkabpils novada pašvaldībā sola primāri izdarīt tos darbus, kas nepieciešami, lai aizsargdambis varētu izturēt nākamo ziemu un pavasari. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.